Debes un jūra, vakara blāzmā, lietiņš, rudens un tās ir vien dažas no kopumā 20 Lūcijas Garūtas solo dziesmām, kas iekļautas albumā Svētā mīla. Jauno tvartu veidojusi dziedātā Jūlija Vasiļeva un pianists Māris Skuja. Un tieši šodien abi mākslinieki veikumu prezentē mūsu Nacionālajā operā. Par cik Māris ir Lūcijas Garūtas? Tieši tiešā roka, kā saka, viņš to mūziku ļoti labi zina, un viņš varēja man izstāstīt katru takti, katru pauzi, katra štriha jēgu. Un tāpēc man likās, ka tas ir tik ļoti vērtīgi tieši to izmantot to tajā sadarbībā, ne tikai sastrādāt lielisko rezultātu, ko mēs esam panākuši, bet arī procesā daudz ko iemācīties. Mākslinieki atzīst, ka darba process gan nav bijis viegls. Liela rūpība prasīja gan repertuāra atlase, gan tā iestudēšana, jo kameru mūzika atšķirībā no Jūlijai Vasiļevai ierastā opera repertuāra prasa daudz smalkākas detaļas, daudzveidīgāku dziedājumu un tembralu niansētību. Gājām maziem solīšiem. Tieši to par veiksmes atslēgu sauc dziedātāji, kura vēlas turpināt pētīt latviešu kameru mūzikas plašās iespējas.